Latvijā samērā liels cilvēku skaits ir sašuts par to, ka no 23. Gada sākuma deputāti sev tā ražīgi ir pielikuši pie algas. Algas kāps gan dažādiem politiķiem, gan arī dažādiem citiem valsts darbiniekiem. Tā, piemēram, ministra prezidents tagad saņems gadā gandrīz 100 tūkstošus eiro. Un, nu, protams, cilvēki, kuri domā, kā apmaksāt apkuras rēķinus, kuri domā, kā pārciest ziemu, ir sašutuši pa šādu izgājienu, jo, kad runa ir pa kaut kādu atbalstu viņiem, tad valsts saka, nu, ar naudiņu švaki ir grūti. Un vietnē mana balss, pat tāda dūšīgāka kundze, vārdā Nora Freimana, saka iniciatīvu, ka nu, nevajag virzīt uz priekšu šo reformu, bet manuprāt viņa pārstāv dienas beigās Latvijas sabiedrības minoritāti, un Latvijas sabiedrības lielākā daļa ir pilnībā apmierināta ar šāda veida reformu un ar šāda veida pielikumu algām, jo nesam bija vēlēšanas, un cilvēki varēja izlemt, ko viņi vēlas, un viņi ļoti skaidri un pārliecinoši signalizēja, ka vajag turpināt iesākto kursu. Jo tādi etablēties spēki, kā Nacionālā apvienība, Zaļo un Zemnieku savienība, pašā priekšgalā, protams, Jaunā vienotība, šajās vēlēšanās sasniedza ļoti labus rezultātus. Un apvienotais saraksts jau arī ir saistīts ar ZZS. Latvijas Zaļā partija ļoti ilgus gadus bija daļa no ZZS, un nu, tas algu pacelšanas kurs jau pēc savas būtības notika arī toreiz, kad ZZS bija pievāras. Tā kā krietni vairāk kā 50% no vēlētājiem teica, jā, forši, vajag turpināt, jo šī reforma, kas tagad stājas spēkā, tika pieņemta 21. Gadā, pirms vēlēšanā. Tas viss bija paredzams. Un, ja mēs paskatāmies uz valsts akciju sabiedrību priekšsēdētāju algām, tad mēs redzam, ka pat šis algas pēc algu paaugstināšanas ir samērā mērenas, jo dažādos valsts uzņēmumos šefi saņem vēl krietni, krietni lielākas algas. Pats personīgi, to es jau iepriekš esmu kritizējis, bet pie lietas būtības jau gan nemainas nekas attiecībā uz to, ka tas viss iepriekš bija jau zināms. Tas viss bija paredzams. Un, nu, savā ziņā daļa sabiedrības uzvedas tā jocīgi, paužot kaut kādu neapmierinātību ar šo algu reformu. Jo, nu, tas ir tā, it kā, ja tu ieeji kādā restorānā un pasūti sev zupu. Un pēc kādu laiciņu tev tiešām arī atnes zupu, bet to esi šausmīgi sašuts par to, ka tev picu neatnestu. Ja tu pasūtīji zupu, bet tu dusmojies, ka tev nav pica. Ja? Vai varbūt arī to var salīdzināt ar tādu meiteni pusaudzi, ja? Kurai ir ieskatījusies kādā puisī. Tam puisim viņi arī sāk jau tā, nu, iepatikties. Puisis iet pie tās meitenes un, nu, aicina uz randiņu. Bet tā meitene tā, nu, nē. Un tad tas puisis pārtrauc viņai pievērst uzmanību, pārtrauc ar viņu kontaktēties, un tā meitene pa to šausmīgi pārdzīvo un lej asars, un kā tā? Kāpēc tas puisis, kurš tik foršs bija tagad no manis, novērsās? Ja?
pilnīgi ignorējot to faktu, ka viņa pati pateica nē. Ka viņa pati to čali noraidīja. Ja? Reāli dienas beigās šis ražanais algu pielikums ir turpinājums jau ilgadējam kursam, un tas ir tieši tas, ko vēlētājs pasūtīja. Vismaz šajā vietā varbūt vajadzētu arī uzslavēt saimes deputātus un valdību par to, ka viņi laikus tiešām skaidri signalizēja, ka nu, viņiem gribas vairāk. Ja? Viņi grib sev lielākas algas, un vēlētājs teica, jā, izklausas labi, izklausas forši, mēs to gribam, nobalsoja par šīm partijām, un viņas to savu solījumu tad galu galā arī izpildīja. Tā kā, nu, es, protams, neatbalstu šādu soli, manuprāt, tā mana balss.lv iniciatīva tur ir pareiza. Tā kundze, kurā ierosināja šo iniciatīvu, saka pēc lietas būtības pareizes lietas, man viņa liekas sakarīga, bet vairākums no vēlētājiem, kuri aizgāja nobalsot pagājušajā saimes vēlēšanās, tomēr pasūtīja kaut ko citu. Viņi pasūtīja lielākas algas deputātiem, un viņi saņem to, ko viņi ir pasūtījuši. Ātri vai vēlu atkal būs vēlēšanas, un vēlētājs kārtējo reizi tiks aicināts pie balsošanas urnas un varēs apstiprināt šādu izgājienu vai arī viņu atzīt pa sliktu un pa neadekvātu. Bet, nu, skatoties uz pagātni, ir sakarīgi pieņemt, ka gana liela sabiedrības daļa teiks, ka nu, jaunā vienotība forša, nacionālā apvienība forša, zaļa un zemnieku savienība forša un tā tālāk. Un rezultātā ar šo balsojumu nākošajās vēlēšanās viņi visam šim sašutumam tā skaidri un pārliecinoši pieliks punktu, sakot, ka viss bija kārtībā. Viņi to gribēja, viņi to pasūtīja, pasūtīja to saņēma, un grib, lai viņus pārvalda šo politisko spēku politiķi. Paldies, ka skatījāties!